Daugavpils Universitātes ziņas. Pagojušajā nedēļā Daugavpils Universitātē notika satversmes sapulce, kuras viens no darba kārtības vaicojumiem bija universitātes rektora vieliešanas. Tikai uz rektora amatu kandidēja jūlijais rektors akadēmiķis Arvīds Berševskis, sapulces sokumā tika sniegts gan rektora darbības burskats par padarītu asot rektora amatā no 2007. Gada, gan turpmākos darbības redzējums, kura galvenais moto ir Daugavpils Universitāte, akadēmiskajos tradīcijos balstīts, mūsdienīgs i konkurētspējīgs studiju, zinotnis i kultūras centrs. Akadēmiķis Arvīds Berševskis bija vienīgais pretendents uz rektora amatu, dētām pēc jo prezentācijas seko klotesošu satversmes delegātu balsojums. Apkopojot rezultātus ar pārliecinošu balsu pārsvaru Arvīds Berševskis atkārtotē tika ievēlēts Daugavpils Universitātes rektora amatā. Pamatojoties uz augstskolu likumu universitātes ievēlēto rektoru apstiprināja ministru kabinets pēc augstskolas dibinotoja īrosinojuma. Rektors tiek ievēlēts uz 5 gadiem ini vairokai divējas reizes 5 kortis. Kā ikvīna vasara, arī te Daugavpils Universitātā ir aizasokusies ar sesijas valsts pārbaudījumu laiku, tomēr nazverotīs iz to noteikti intensīva gatavošanos arī izlaidumim. 22. Jūnija diplomus par Daugavpils Universitātes absolviešanu saņems mūzikas un mākslu fakultātes absolventi, 28. Jūnija sociālo zinotņu fakultātes absolventi, 29. Jūnija humanitāros fakultātes, kā arī dabas zinotņu matemātikas fakultātes absolventi, bet 30. Jūnija izlaidums būs izglītības i vadības fakultātē. Nu 5. Juņa Daugavpils Universitātes muzejā ir apseverama izstoda – ceļojums, priekšmets, stosts. Timā ir apseverami koferi, čemodāni, portfeļi, fotoaparāti, kas varētu pastostīt par pogotnes ceļojumiem par aizgojušim laikim. Organizējot izstodu, priekšmetu stostos izaklausījos Daugavpils Universitātes humanitāros fakultātes 2. Studiju godu studiju programmu Viesture i Viesture kultūras viesture studenti. Atnācat arī jūs izveritās ceļojumu pagotnē, izjūtot klusu nostaļģiju par šķītam un asinam, bet jau aizmirstam lītam. Izstoda apseverama Daugavpils Universitātes muzejā Saules ielā 1-3. Itamā nedēļā Daugavpilī noteikti pilsātes svātki, kuru mūs dasadalēsīs arī Daugavpils Universitāte. Nocit sasdien 9. Jūnija no 12. Līdz 17. Iz izglītības pilsietiņu Reigas ielā. Jūs varēsat īpazēt Daugavpils Universitāti i tos studiju jorpus studiju īspējis. Par rītim i citim Daugavpils Universitātes notikumim lasit universitātes sātis lapā www.du.lv. Daugavpils Universitātes ziņas tepašas sadarbībā ar Daugavpils Universitātes sabiedriskos attīcības speciālisti Vītu Viļevko. Daugavpils Universitātes ziņas.